Tā, šodien tāds nestandarta remontiņš, traktorīts vienam zemniekam izbeidzās, parādījās klaboša skaņa motorā, un cik noprotams, tad ir problēmas tieši kaut kas saistīts ar motoru, jo attiecīgi pirms tam, lūk, šeit ir eļas filtrs. Izņēma ārā eļas filtru un konstatēja eļas filtrā skaidrs, jā, kas principā nav diezko labi. Un tad attiecīgi, jā, izskatās, ka veiksim šī te traktoriņa remontu šādos te, jā, interesantos apstākļos, ekstremālos varētu teikt, jā, pat, bet nu, ko darīt? Cilvēks nonācis nelēmē, vajag palīdzēt. Un tad tā, principā, nākamais, ko mēs daram, paņemsim nost karteri traktoram un paskatīsimies, kas karterī. Un attiecīgi arī secināsim, ko mēs darīsim tālāk, bet šajā gadījumā es domāju, ka viss jau ir skaidrs. Mums būs vajadzīga motora demontāža, attiecīgi te ņemsies nost priekšējais tilts, viss apkara un motors nāks ārā. Bet nu tad jau skatīsimies, kas un kā. Esam tad zem traktorīša un tad problēma slēpjās šajā te zobratā, kas ir īsti nevar pateikt, kas pa zobratu pagaidām, kā redzams, jā. Tā, zobrats ir beigts, pietuvināsim, kā redzat, zobrats izskatās ļoti sūdīgā stāvoklī. Skatās, ka tas ir kaut kāds balans, ir zobrats, jā, viss lūk kloķvarps šādi aptuveni. Ne tas ideālākais kadrs, bet esmu zem traktora, kā redzams, jā, un nevaru dabūt ideālāku kadru, bet problēma ir atrasta. Ir jāveic zobrata šī te nomaiņa, tad attiecīgi šī te plāksne ieņem nost aizmugurējā, un lai šo te plāksni noņemtu, tad ir jāatvieno dzinējs no traktora, un līdz ar ko ir jāveic motora demontāžas process. Tātad problēma mums ir skaidra, izskatās, ka nevis izskatās, bet reāli ir beigts viens no zobratiem. Pagaidām īsti nesaprotu, kas pa zobratu, tas neesmu baigais super traktoru speciālists, bet izskatās vai no balansiera vārpstē, vai arī degvielas, kā viņam sanāk, pumpadūzes sistēma ir degvielas sprales piedziņas vārpsts, zobrats tad var arī bojāts. Nu, viens no viņiem, principā, ņemsim ārā motoru un tad jau skatīsimies, ko viņš dara. Tad, principā, lai šo te motoru izņemtu, cik es saprotu, tad mums jānolasa visa apkara šeit priekšā, radiātori visi, jā. Kā viņi sauc? Aizmirs, izskat no prāta. Tā, konģiškas radiātors, jā, eļas radiātors, dzinēja radiātors. Tas viss jānolasa nost, tad attiecīgi priekšējais tilts nāk nost, noripināsim viņu, viņš atdalīsies nost no šī te transmisijas, un tad viss principā priekšā nonāks nost, un tad jau būs labāka piekļuva mums dzinēja skrūvēm, un principā tad jā, ņemsim ārā dzinēju un skatīsimies, ko mēs varam izdarīt tālāk. Tā, viss tagad aplasīts, baigi es te nefilmēju, jo, nu, nezinu, vai kādam interesē reāli, kā traktors jaucās. Jā, tagad viss aplasīts, tā, kur tad ir izkārtojams kādā, nu, secībā, tad mēs gājam, sākam lasīt nost ap priekšu, un tad ejam līdz pašam galam, jā, tik daudz detaļas pagaidām ir atvienotas, atskrūvētas. Tad pats traktors šeit, jā, tā, nākamajā video droši vien būs jau atvienots priekšējais tilts. Pagaidām tilts vēl nav atvienots, viss ir izdarīts, lai viņu atvienot, un tad, principā, 4 skrūvas tur, un tad 3 vienā pusē, 3 otrā pusē, un viss priekšējais tilts, šis te nāk nost, un tad, principā, paliek tikai motors, jāplasa pāris šitie te, uzliku šādu te, jāplasa pāris štepseļi, pāris trubas, kas vēl pāris interesantas skrūvas, viņam ir parādīšu kādās interesantās vientās lokācijās. Principā motors turās 4 skrūvēm, un
Jā, šeit ir, nu, pagaidām nevar redzēt. Te ir tumšs, bet te tāds vāks ņemās nost, un tur tādas divas skrūvas interesantā vietā piekļuva viņam diezgan interesanti, jā. Un divas skrūvas no apakšas, un tad motors, principā, panāks uz āru un celsies uz augšu. Jā, un tad tajā brīdī jau šasijas vairs nebūs priekšējās, ne šasijas, bet priekšējās tilts nebūs, un tad motors, teiksim tā, brīvi iznāks uz šo pusi un uz augšu. Tad pagaidām tā, jā, pirmā diena metu mieru, tad jau kaut kādā principā droši vien nākamdaļ jau būs motors ārā. Baigi es te kaut kādas detalizētas video nefilmēšu, uzfilmēšu tikai epizodiski, jā, kas būs beigts, ko jaunu uzliksim. Nu jā, apstākļi, diemžēl, remonta, nu, tādi, kādi jūs redzat, jā, nu, nevarētu šo saukt par kvalitīvu remontu, bet, nu, diemžēl, zemniekiem, jā, kā zināms, nevienmēr ir pieeja siltām, tīrām, jaukām garāžām ar apkuri un jumtu virs galvas, jā, jumts kā virs galvas ir. Bet, nu, mums ir šeit, jā, kā redzams, tādi apstākļi, ko darīt, diemžēl, kā ir, tā ir. Bet, nu, es domāju, motorīti salasīsim, un viss būs labi.